Okay, good morning, everybody, and my warmest greetings from Helsinki, Finland. Labrīt visiem, es esmu Paivi Nilvara no Somijas, Helsinkiem. Nedzirda. Tuvāk. Esmu ieslēgts mikrofons. Okay. No, sounds better now. Tātad vēlreiz es esmu Paivi Nilvara no Somijas, Helsinkiem. Yeah. I want to take you back to the 1990s, when I was a primary teacher. Un es gribētu atcerēties, lūgt jūs atcerēties tos tālos gadus, 90. gadus. Toreiz es biju jauna skolotāja. I tried to teach 29 first graders, and they looked like this. I had difficulties. I was a young teacher, well, younger anyway than nowadays. And every day I went to school, I realized that I should do something different. This is not what I want to. This is not the way I want to teach. Un tajos laikos es mēģināju mācīt 29 bērnus, tādus kā šodien jūs redzējāt. Es katru dienu devos uz skolu ar domu, kaut ko vajadzētu darīt savādāk. Because I knew I had read something about the future. This list here is not comprehensive, but some kind of list possible professions in the quite near future. It is done by the Fast Future Research Institute in the United States. Un tad es sāku domāt par to, kāda tad būs dzīve turpmāk. Un šeit jūs redzat veselu virkni profesiju sarakstu. Profesiju, kas izveidotas Amerikas Savienotās valstīs institūta vadībā, tad šis saraksts, kur mēs redzam, ka dzīve nākotnē būs gluži citāda. These are definitely the professions our students will have in the future. But do you have any idea what these people are doing? Un šīs profesijas būs arī tās, kurās strādās mūsu nākamie audzēkņi. Bet vai jūs varat iedomāties, piemēram, kas varētu būt virtuālās kņadas organizētājs? We don't have even the names in our own languages. They will be all in English. Un pat tā ir, ka mums dažreiz nav to nosaukumu. Es nezinu, vai tur bija, bet es tulkoju šo, bet kāpēc nav. Bet tur ir ierakstīti tie vārdi, un tie pavisam sveši man bija. Es pat meklēju ilgi. I started to think that what kind of knowledge those people will need, or what kind of skills they will need when they work in this kind of professions. Un tad ir jāsaprot mums, kādas ir tās zināšanas un prasmes, kas būs vajadzīgas cilvēkiem, kas strādās šajās pavisam neparastajās mums profesijās. Definitely they will need the skill to learn continuously every day something new, and also to unlearn every day. Un tad ir skaidrs, ka viņiem būs jāmāk mācīties. Mācīties kaut ko jaunu katru dienu. Un no otras puses, viņiem vajadzēs mācēt atteikties no tā, kas jau ir novecojis. Tātad varētu teikt tā kā atmācīties atpakaļ, un atkal tas būs jādara katru dienu. I started to think about it because I understood that a pedagogical relationship is something that you are not responsible only the current situation of the student, but also the future in a way, what the student can become in the future. Un tāpēc es gribētu pateikt, ka pedagoga atbildība ir nevis tikai tas, ko jūs darat ar bērnu šodien, bet jūs esat atbildīgi par to, kas ar šo bērnu būs turpmāk, kas ar viņu notiks nākotnē. And I stated this kind of questions to myself. What is worth learning in the world? How do we perceive learning, and what kind is the future we want to build together with the students? We want them to be active. And finally, I turned my watch in a way to myself and into my own classroom. Un tad ir jājautā,
kas ir vērts, lai to mācītos? Ko ir jāmācās šajā pasaulē? Un kādu nākotni mēs gribam radīt? Un kā mēs uztveram mācīšanos? Un kā notiek labs mācību process? Un tad, kad šie visi jautājumi ir uzdoti, tad jāuzdod jautājums sev, kā es varētu uzlabot to veidu, kā es strādāju ar bērniem. And finally, I got these 3 questions. What I change in the environment, I mean the setting, the places we learn. And secondly, how to change the role of the students to be more active. And the last question, how should I change my own role as a teacher? Un visbeidzot rodas šie 3 jautājumi, kā pārveidot mācību vidi, kā veidot skolēnu tā, lai mainītos viņa loma, lai viņš strādātu aktīvāk, un visbeidzot, kā mainīt savu lomu tā, lai es varētu mācīt šos bērnus jaunā veidā. And these questions led me to think about the subjects, the content. And I realized that quite often the content is something that we think about. We try to remember it and to recall it in different situations. Un tad uzreiz mums rodas jautājums par šiem priekšmetiem. Un kādreiz mēs tā kā priekšmetus uztveram zināt kaut ko par kaut ko, un tad mācīt to pastāstīt. But could it be so that instead of that we could think about the world, all the phenomena in the world with the content? Bet varbūt, ka vajadzētu paskatīties citādi un domāt par pasauli ar tām zināšanām un prasmēm un izpratni, kas mums ir gūta. Because each subject is, in a way, it's a window to the world. We don't have separate world to maths or languages or physical education. It's the whole world, but we see it from different angles. Jo patiesībā katrs mācību priekšmets, viņš satur kādas zināšanas par kādu gudrību par pasauli, bet šī pasaule ir vienota. Un tāpēc šie priekšmeti mums vienkārši veido par to izpratni. Nav atsevišķa pasaule, ir vienota pasaule, kuras mēs redzam caur priekšmetiem. And I've read hundreds of books and studies about education and pedagogy, and I found these phenomena in the learning situation that might help students to learn well, to do their best in learning. Un lasot daudz grāmatu, pedagoģisku satura rakstus, es nonācu pie šīm atziņām par to, kāda varētu būt efektīva vides situācija, kurā cilvēks mācās. And I think the meaningfulness and understanding are the key words. Drīzāk varētu teikt, ka es domāju par to, kādai vajadzētu būt efektīvam mācību procesam. Un tad jēgpilna mācīšanās un mācīšanās ar izpratni ir acīm redzot tie atslēgvārdi šajā jomā. And the active role of the students when they are able to investigate things by themselves, of course, with the support from the teacher. Un, protams, arī skolēnu aktīvā loma, kad viņi spēj rast savu ceļu paši, protams, ar skolotāju palīdzību. And of course, if we change the role of the student, we change the role of the teacher. So the teacher has to be a mediator, not a lecturer. Un, protams, tiklīdz mēs mainām skolēnu lomu, mums ir jāmaina arī skolotāja loma. Skolotājs vairs nav tas, kas vienkārši kaut ko māca, viņš ir mediātors, viņš ir palīgs. Yeah. Now, what does it mean then, I was thinking in my head, how to become a mediator in the classroom who is enabling the learning for the students? Un tad jautājums, kā tad kļūt par to mediātoru, kas padara mācību procesu iespējamu klasē? First of all,
I had to realize that the collaboration between the students was one of the key points. Tātad ļoti svarīga lieta ir skolēnu sadarbība. And when they work together, they are investigating things together. My role as a teacher is to build an atmosphere, that the culture to the classroom, that they can safely work in and be positive and encouraging. Tad, kad bērni strādā kopā un pēta kaut ko, lai nonāktu pie kādas atbildes, mana loma kā skolotājiem ir radīt atmosfēru klasē, kurā viņi justos droši, kuriem viņiem būtu ērti sazināties savā starpā un kur varētu izpausties viņu kreativitāte. Unfortunately, these are not for my class, but these pictures quite well explain what is mediating from my point of view. Kaut arī šie nav attēli no manas klases, bet es domāju, ka šeit mēs ļoti labi redzam, kas tad īsti ir mediātors un kāda ir viņa loma. If they go look at the first picture there on the left, upper left corner, we can see the students are learning, aren't they? The Mēs teacher, redzam augšā, kreisajā stūrī bērni, viņi taču mācas, vai ne? the teacher is with the students, maybe providing also information about this little frog I think they have there. Un tur ir arī skolotāji, viņi ir kopā ar bērniem, varbūt viņiem kaut ko drusku pamāca, parāda. But look at the faces of the students. They're happy, they're motivated, they're interesting, they can set their own questions. Bet paskatieties uz skolēnu sejām. Viņiem patīk, viņiem ir interese, viņi ir gatavi jautāt. And the place where they are learning, I think it's the forest, not the classroom and the textbook. Un kur tas notiek mežā, un tā ir tā klase un tā grāmata. Here on the right side, with this young artist there, the teacher is definitely providing feedback. Un tad skatāmies nākamo attēlu, kur tie jaunie mākslinieki, tur arī ir skolotājs. Un skolotājs, kas acīm redzot, nodrošina to atgrieznisko saiti. And that is, I think, one of the most important roles of a teacher who is mediating the learning. Un tas arī ir ļoti būtisks moments, kā būt par starpnieku. Because the final goal for that kind of mediation and feedback is that the students can fulfill their whole potential. Šī mediātora loma ir tā, kas ļauj skolēnam izpausties un savu potenciālu attiecīgi arī realizēt. And they also learn to get the feedback and to learn from that. Ir ļoti svarīgi, lai skolēns saprastu atgrieznisko saiti, spētu to izmantot. But the last picture here is, I think, that is the most important part of being a mediator or being a teacher. Bet tad paskatīsimies uz trešo attēlu, un tas varbūt ir visbūtiskākais attēls, kas raksturo skolotāju kā mediātoru lomu. Take a look at the connection between the teacher and the child. Paskatieties, kāds ir kontakts skolēnam ar bērnu šeit. The teacher meets each of the students as whole persons. Šeit skolotājs rūpējas par šo bērnu kā par cilvēku, par reālu būtni. And the teacher provides help whenever it's needed, no matter what is the need. Un sniedz visu to palīdzību, kas tam bērnam šajā brīdī ir vajadzīga. These are the main ways I changed my teaching. I was, of course, sometimes lecturing like I did before, but mostly I was there for the kids, for the students. That was my role, and they were the active ones. Un tad es arī nolēmu mainīt to veidu, kā es strādāju ar bērniem. Protams, kad es vēl aizvien stāstīju viņiem materiālu, kas bija jāapgūst, bet es izmainīju attieksmi tā, lai es būtu pieejams šim bērnam katram atsevišķi kā atsevišķam gadījumam.
And what happened then? The students who were in the beginning unmotivated, they became motivated. Un tad mainījās lietas. Tie bērni, kas iepriekš nebija motivēti mācībās, viņi kļuva motivēti. Because they found something that was important and worth learning to themselves. Jo viņi atrada kaut ko tādu, kas viņiem bija svarīgi un ko viņi gribēja apgūt. And as I wasn't lecturing, I had time to help those students who needed more support. Un tā kā man vairs nebija tik daudz laika jātērē mācību materiāla izklāstīšanai, es biju pieejama bērniem vairāk, lai viņus atbalstītu, viņiem palīdzētu. And I think the best feedback came from my ex-student, who is nowadays working as the CEO in a large IT company. Un es domāju, ka viens no labākajiem pierādījumiem tam bija tā atgriezniskā saite, ko es iegūstu nesen no sava bijušā skolēna, kas tagad ir direktors lielā interneta kompānijā. He found me in the Facebook and sent me a message. Šis cilvēks man caur Facebook, kurā viņš man bija atradis, man nosūtīja vēstuli. It was something like this. Dear Paivi, I remember warmly the days we spent together. Un tā vēstule bija apmēram tāda satura, ka, dārgā Paivi, es ļoti labi atceros tos, ļoti ar lielu siltumu atceros tos brīžus, kad mēs bijām kopā. And nowadays, when I'm working as a CEO, I use the skills I learned then every day in my work. Un tagad, strādājot kā direktors, augstākā amatpersona šajā uzņēmumā, es izmantoju tās prasmes, kuru es katru dienu kopā ar jums apguvu. So, to be honest, it wasn't a big change, but it was something that happened in my mindset. Varētu teikt, ka tās nebija tādas ļoti kaut kādas krasas vai lielas pārmaiņas, bet kaut kas izmainījās manā uztverē. I realized that my role is not to be the provider of the information or the knowledge. Es sapratu, ka mans uzdevums nav informācijas sniegšana, jeb zināšana sniegšana. But it was the role to enable learning in the classroom. Bet drīzāk iespējošana, bērnu iespējošana mācīties. And during that time, in 1990s, we didn't have that in our curriculum in Finland. Un jāsaka tā, ka toreiz tas mūsu mācību programmā nebija iekļauts. But now we have. Bet tagad ir. The new curriculum we implemented in 2016, 2 years ago. The role of the teacher is like this. It's like a mediator. Un tagad jaunajā mācību programmā no 2016. gada, tā mums ir ieviesta, mums ir arī definēta šī skolotāja, atbalstītāja, mediātora loma. But I wasn't there alone, of course. I was there with my colleagues. I didn't do this change by myself alone. Bet es nebiju viena pati. Mēs mainījāmies kopā, kolēģi mainījās. I had wonderful colleagues in the school. Un tie bija tiešām brīnišķīgi kolēģi. And we spent hours and hours speaking about pedagogy. Un mēs ar viņiem pavadījām ilgas stundas runājot par to, kā vajadzētu strādāt, kādai jābūt pedagoģiskai pieejai. And trying to find answers to the questions I showed before. Un arī mēs mēģinājām rast atbildes uz tiem jautājumiem, kurus es iepriekš jau parādīju. And nowadays, when I'm working as an educational consultant, helping teachers and schools to implement the new curriculum, I always show this.
Un tagad, kad es strādāju kā konsultante, strādājot ar skolām par to, kā vajadzētu mainīt darbu, es parasti rādu šo slaidu un arī ar šo sirsniņu, uz kuras ir rakstīts, ka skolotāji ir šīs sabiedrības, kas mācās, sirds un dvēsele. Because really, the teachers are the heart and the soul. And even we change the curriculum or we change some rules or whatever. Jo tiešām skolotājs ir sirds un dvēsele. Mēs varam mainīt mācību programmu, mēs varam mainīt plānus. Nothing will change if the change doesn't happen in the classroom. Bet nekas nemainīsies, ja nemainīsies atmosfēra klasē. And who is responsible for that? Un tad jūs jau zinat, kas ir par to atbildīgs. And I think that is the biggest gift for us teachers as well, to be responsible for the change. Un tas ir tas galvenais, ko mēs skolotāji varam darīt. Mums ir jāuzņemas atbildība par šīm pārmaiņām. I also, when I was working as a principal later in 1990s and the beginning of this decade, I tried to provide my teachers opportunities to collaborate. Arī vēlāk, strādājot par direktoru, tas bija 90. gados, mazliet vēlāk, es mēģināju radīt skolotājiem sadarbības iespējas. Not only by having meetings, Ne tikai sanāksmēs, but I quite often gave my teachers questions to answer or problems to solve. bet bieži vien uzdodot skolotājiem jautājumus vai uzdevumus, uz kuriem viņiem vajadzēja rast atbildi vai risinājumu. And this is my advice to your principals. I think there are quite many of you here, and also the administrative people. Organize possibilities for collaboration for your teachers and seek for that kind of activities. Es gribētu vērsties pie skolu direktoriem. Es domāju, ka tāda šeit ir nemazums. Un teikt, ka ir ļoti būtiski radīt skolotājiem šādas sadarbības iespējas, lai viņi tālāk varētu arī izaugt. And for your teachers, my advice is to be open to your colleagues. Un skolotājiem mans padoms ir būt atvērtiem vienam pret otru. And learn from your colleagues. Mācīties vienam no otra. They are a huge source of knowledge and skills. Jo jūsu kolēģi ir milzu resurss zināšanām un prasmēm. But what happened to me when I was trying to change my pedagogy and the things what I'm doing in my classroom was that one day I felt myself exhausted. Bet kas tad notika? Kad es mēģināju mainīt savu pieeju darbam klasē, viss negāja tik gludi. We teachers, we are diligent people. Jo mēs jau esam ļoti čakli cilvēki, skolotāji. We want to do our job as good as we can. Mēs gribam visu izdarīt pēc iespējas labāk un vairāk. And when developing something, it quite often means that we add so many things to our classroom and teaching. Un tad tā notiek, ka ja mēs kaut ko veidojam jaunu, tad mēs atkal liekam klāt. And it happens when you put enough things in your backpack, the day comes when you're not able to carry it anymore. Un tad, ja tajā mugursomā ir salikts pārāk daudz, tad pienāk tā diena, kad jūs viņu vairs nevarat panest. So what I learned from that is that when changing something or developing something new, these are the questions we have to ask. If I add something, if I do something more, there has to be something that I do less, something I take away.
Un tad es ļoti kā tādu būtisku momentu gribētu pateikt, ka tad, kad tiek veidots kaut kas jauns, tad vienmēr jāpatur prātā. Ja jūs kaut ko pieliekat klāt no jauna, tad kaut ko ir arī jānoņem nost. For example, when I decided to start providing my students more feedback during the lessons, Piemēram, tad, kad es sapratu, ka es gribētu skolēniem vairāk dot atgriezniskos saiti stundās. at the same time, I had to decrease the amount of tests. Un tajā pašā laikā man bija jāsamazina skolēnu kontroldarbu skaits. Or when I stopped lecturing in the classroom, Kad es pārstāju varbūt stāstīt tik daudz klasē materiālu, I had more time to help the students who were struggling. Arī tas deva man vairāk laiku strādāt ar skolēniem individuāli. And when you're making the change, quite often there are so many things that you can continue. They are just right, just well. Kad jūs kaut ko veidojat jaunu, ir arī ļoti daudz lietas, kas ir pārbaudītas un strādā, un tad tās ir jāturpina. So it's important to see the current situation in terms of the new standards. Un tas ir arī jāskat jauno standartu situācijas ietvaros. And to remember, if I start something new, I will stop something what I did previously. Un, protams, jāsaprot, ja mēs sāksim kaut ko jaunu, tad mums kaut kas ir jānoņem nost no tā, ko mēs darījām iepriekš. All big things happen step by step, aren't they? Visas lielas lietas notiek soli pa solim. And this old Chinese proverb is something I totally love. Un man ļoti patīk šis ķīniešu sakām vārds. Kad tas cilvēks, kas gāž kalnus, viņš sāk ar to, ka viņš pa vienam akmenim to kalnu samazina. My first stone, when I changed my pedagogy, was that I removed my table from the classroom. It was the first step. Tad, ja mēs atceros savu pedagoģiskā darba sākumu, tad mans pirmais akmens, mans pirmais solis bija tas, ka es aizvācu skolotāju galdu no klases. And the second step was to put my students into small groups. Un skolēni sasēdās pa mazām grupām. And since then, quite many stones have been carried. Un tādā veidā mēs tos akmeņus ņēmām pa vienam nost. So, as I heard already today, I see that so many stones, even the big ones, are already carried here. So I think this is not a good start. It's a good way to go for you. Thank you. Bet es redzu, ka jums tie akmeņi tiek velti nost jau, un ir tie lielie, un daži ļoti lieli jau ir novelti no tā kalna, tāpēc es jums vēlu ļoti labus panākumus nākotnē. Thank you, Paivi.